kas arī dalās. Principā darīsim tā, ka visus pārējos pildīsim kopistiski ar mani. Es izdomāju, ka tā būs labāk. Man ir viens jautājums. Kas bija tā kopa ar Z apzīmējumu? Tad te ir visi veselie skaitļi. Veseli. Visi veselie. Ar N būtu naturālie, jā, pozitīvie, bet šeit dar arī mīnus. Mīnus viens, mīnus divi un tā. Labi, papildīsim kopistiski. 8, tātad kas mums sanāk 15 B. Tātad pierādīt, ka visiem veseliem skaitļiem M, M plus 25, mīnus M plus 1 5, dalās ar 19. Tātad tas, ko mēs te varam darīt, ir izmantot to formuliņu A N tajā mīnus B N tajā. Šobrīd vienīgi bišķiņu uzmanības. Ja? Nu, arī, ja kādam šis ir, vienkārši lai ierakstā ir klusā. Tātad izmantojam to, ka pirmajā mums iekavā ir A mīnus B, ja? Un tālāk mums bija tas A ceturtajā plus A trešajā B plus un tā tālāk. Tātad kas ir šajā gadījumā? Šajā gadījumā par A mums strādā M plus 20, ja? Tātad M plus 20, mīnus, bet tas mīnus attiecās uz visu B, tātad uz visu šo, kas nozīmē, nu, es varu likt arī šādi, ja, idejiski. Bet, nu, es ceru, ka saprotams, ka varot vaļā man abi nāks ar mīnus zīmi. Tālāk, kas man nāktu? Man nāktu A ceturtajā, tad M plus 24. Plus, nākamais būtu M plus 23. Reiz B. Es visu nerakstīšu. M plus 1. Plus un tā tālāk. Bet tā mums bija teikts, ka M ir vesels skaitlis. Tas nozīmē, ka šeit galā mums šitajā summā arī tas ir vesels skaitlis kaut kāds. Ja, jo mēs vienkārši kāpinot veselus skaitļus, reizinot un saskaitot, mēs paliekam, tās teikt, veselo skaitļu kopā. Ja. Savukārt šeit mums veidojas nekas cits kā 19. Jā, M noīsinās. Tad mums sanāk 19 reizināt ar kaut ko veselu. Tātad skaidrs, ka tas dalīsies ar 19. Ir saprotams? Plus mīnus. Būtu labāk ir plus? Nē. Kura vieta nav skaidra? Kaut kas ar to Z. Ar Z. Tātad M ir vesels skaitlis. Veselam skaitlim pieskaitot 20, tas būs vesels skaitlis? Jā. Ceļot 4. Pakāpē, tas būs vesels skaitlis? Būs. Tas pats līdzīgi šeit mēs varam izspriest. Tātad katrs no tiem saskaitāmiem ir vesels, un sumējot mēs dabūsim veselu. Decimāli, jā, ar komatiem, tieši tā. Ja mums izejā nav komatiem. Nu, teorētiski varētu, ja būtu dalīšana kaut kur, jā, bet mums šeit... Bet tur būtu kaut kā dalīšana mīnus. Ja tur būtu mīnus, varētu būt, bet ja tur būtu dalīšana, tad nevarētu mēs to. Tad tāds uzdevums nebūtu dots noteikti. Tā, 8, 16. B arī laikam. Jā, es tur visus B esmu ņēmis. Pierādīt, ka 255. Mīnus 13, 31. Dalās ar 19. 19, jā. Tā, dalās ar 19. Nu, ko mēs šeit varam darīt? Mums principā vienmēr, mēs viss balstās uz šo formuliņu A kaut kādā pakāpē, N mīnus B kaut kādā pakāpē. Tad, bet būtiskākais ir, ka mums jādabūn vienu un tā pati pakāpa abiem saskaitāmiem. Ko mēs varam darīt ar šo un ar to 155, ja kāda šeit ir sakarība? Ja. 155 sadalīt kā ko? 31 reiz 5. Jā, 31 reizinot ar 5 mums tieši sanāks 155. Tātad divi pakāpē, kas tur sanāk, 31 reiz 5. Ok. Ko tālāk? Mhm.
izmantojam, ka A pakāpē B, tas viss pakāpē C, ir A pakāpē B reiz C, un tas strādā arī uz šo pusī. To mēs vienīgi retāk izmantojam, ja, tad mēs varam taisīt kā pakāpi pakāpē. Un tad tā ārējā pakāpe būs tā 31. Protams. Tad 2 5. Tas viss 3 1. Mīnus 13 3 1. Un tagad, kad mums pakāpes ir vienādas, cik būs 2 5. 32, ja? Tātad 32, 31. Tātad pirmā iekau būs 32 mīnus 13. Un otrā iekavā tātad būs 32 m mīnus 1. 30. Pakāpe plus 32 29. Pakāpe reiz 13 plus un tā tālāk. Ja? Nerakstīsim, protams, visu. Bet atkal ideja ir kāda. Šeit pirmajā iekavā ir 19, otrais savukārt ir kaut kāds vesels skaitlis. Ja? 19 reiz vesels skaitlis būs skaitlis, kas dalīsies ar 19. Labi. 13. Ja. Nu, vismaz iesāk. Pirmos divus uzrakstam, un tad es atļauju un tā tālāk, un pierakstīt galvenais, ka tas ir vesels skaitlis. 8.13. B. Divi pakāpē N plus divi pakāpē N plus 1 plus divi pakāpē N plus 2, kad dalās ar 14. Nu šeit pirmkārt ir trīs saskaitāmie, tad tas iepriekšējais kaut kādā ziņā mums nederēs. Bet ko mēs te varam pamanīt? Binoms, kādā, ko tu saproti ar binomu? Ah, trinoms. Nu jā, tas ir kaut kāds trinoms. Var pamanīt, ka kas īstenībā, kā es citādāk varu uzrakstīt 2 pakāpē n plus 1? Mobilos mēs neizmantojam stundā. Atceramies, jā? 2 n tajā reiz 2 pirmajā. Precīzi, vai ne? Jo mums pakāpes reizinoties saskaitās. Tātad es vienīgi rakstīšu varbūt otrādāk. 2 pirmajā reiz 2 entrajā. Vai vienkārši 2 reiz 2 entrajā. Kas ir ar otru? Ar trešo šajā gadījumā. Līdzīgi. 2 entrajā reiz 2 kvadratā. Labi. Mums tagad ir trīs saskaitāmie. Un ko mēs redzam? Viņiem ir kopīgs rezinātājs. Piekrītam visi? Es viņu te smuki pasvītrošu. Kur var iznest pirms iekamā? Jā, tikai es nepareizo šito. Tātad iznesot 2 pakāpē N, kas mums paliek? Kas paliek no pirmā? 1, nevis 0 galvenais. Ja? Okay. No otrā ir acīm redzami, ka 2. No trešā ir acīm redzami, ka 4. Ne? Jo 2 kvadratā paliek pāri, kas ir 4. Labi. Ko tagad es dozīmē? Iekliņās paliek 7, piekrītam. Es ceru, ka visi piekrīt. Es varbūt tur uzrakstīšu 7 reiz 2 entrajā. Mēs to visu izteiksim, mēs varam pārtaisījuši. Mums bija uzdevums pierādīt, ka tas dalās ar 14. Jā? Mēs varam pierādīt to, ja mēs sareizinām ar 2, tas ir 14, jo entā pakāp no nevienkārši vēl reizināšana. Aha, to 2 entrajā, es no tā 2 entrajā vienu divnieku aizņemšos, kā reizinātāji, vai ne? Es varu 7 reiz 2 reiz 2, kur? N mīnus 1. Precīzi. Aha. Šitā veidojas 14. Ja? 14 reiz kaut kāds skaitlis. Ja, protams, ka dalīsies ar 14. Vēl ir tāda īpašība dalīšanā, ka, lai skaitlis dalītos ar 14, viņam jādalās ir ar 7 un ar viņu reizinātājiem. Tātad šajā gadījumā ar 7 un ar 2. Tad, principā, mēs varējām iztikt. Ja, ar 7 viņš, protams, dalās, un šis dalās ar 2. Ja? Nu, tad ķeramies pie tā trakā uzdevuma, kuru laikam tikai daži. Nē, 9. Ar kuru tikai daži tika, es saprotu, galā. Un uzdevums bija noteikti izteiksmes vismazāko vērtību.
Uz ko šeit viss balstās? Balstās uz to, ka pirmkārt, ja mēs skatāmies, ok, mums ir divi saskaitāmie, ja, lieli, bet viņiem nav kopīga reizinātāja. Piekrītam? Ja, nevar ar grupēšanas metodu, nu, tā kā iznest kaut ko pirms. Nu, tad varbūt vajag darīt no otras puses, ja mēs nevaram sadalīt reizinātājos, tad varbūt tieši otrādāk vajag atdalīt reizinātājus nost. Tas ir, nu, tā, lai varam visu vaļā, ko vien varam atvērt. Šeit es ceru, ka visi piekrīt pie formula, ne, tikai uz otru pusi. Tātad pirmais kvadratā būs cik? 4. Galvenais, ka 4a kvadratā, mīnus 1. Šeit vienkārši katru ar katru, tātad plus 9b kvadratā un mīnus 12ab. Ok. Tagad ir jābūt acīgiem. Tur uz formulu tikai viņi ir nepareizi sakārtoti kaut kādā ziņā. Tātad, ja, kur man vajadzētu šito likt? Pa vidu. Nu, ieliekam pa vidu un varbūt tad vizuāli vieglāk ir redzēt. Nu, tu atstāsim ārpusē, jā, nu, lai viņš netraucē mums. Kas? Ko, kā es īstenībā šo varu uzrakstīt? 2a, tas viss kvadratā, vai ne? Es uzrakstīšu palēnām vietu. Tātad mīnus 12ab, un šita man īstenībā ir 3b, tas viss kvadratā. Un kas te sanāk? Man ir viens skaitlis kvadratā, otrs, un pa vidu man sanāk tieši divkāršots abu viņu reizinājumus. Piekrītam? 2 reiz 2a reiz 2b būs 12b ar mīnus zīmi. Tātad pilnais kvadrāts 2a mīnus 3b, tas viss kvadrāts. Tad es atgriežos pie tā nosacījuma, ka mums bija jānosaka mazākā vērtība. Ja tas mīnus viennieks mums nebūtu, kāda būtu šīs izteiksmes mazākā vērtība? Kāda būtu šīs izteiksmes vismazākā vērtība? Kāpēc? Aha. Kāpināt kvadratā, ko mēs varam iegūt? Mēs varam iegūt tikai pozitīvu vai nulli. Nulli kāpināt kvadratā būs nulli. Bet jebkuru nenulu skaitli kāpinot kvadratā, viņš būs pozitīvs, piekrītam? Jā, tur mīnus 1 mazākā vērtība. Precīzi, tātad, ja šai izteiksmē mazākā ir 0, tad atņemot vieninieku, vismazākā būs mīnus 1. Mhm. Pauzīte maziņa, ja? Pastīsimies, kas mums ir ar laikiem, tad es pateikšu. A, mēs jau pangādi 3, 8, 45, ja? 7 minūtītes uztaisam. Un tad arī bišķiņ pāris minūtes ātrāk beigsim.